No, Lyric Stuff. Lyric Stuff. Vad med för... Fast det är bra, då är det sekund. Och då lyckas det. Då var jag nöjd, väl. Precis. Ja, vi spelar Mars. Ja. Men då var jag. Kostis. Okej. Nå, det skar vi lade vi på balls för det. Det kommer inte. Får när man är lågser. Jag ska bara blacka och spela, jag ska spela. Nu är det kanske nedbär. Nej, det är inte massa. Massa på nedbär. Visgöj. Sen kukå linne. Vesentäst. Kukå. Kukå på. Vill. Kupet, kan jag spisa linne för jappbär. Kanske jag är boss. Jag ska. Jo, rezultāts jāpanāk. Tad arī ido nākamo līmeni. Pat diezgan nācis, man kāds pārstīmās izgāja. Pēc tam, nu, izgāja, pēc tam mēģinātās zvaigznītes dabūt. Tā, 3 zvaigznītes, 13, 3 zvaigznītes. Nu, tādas, nu, izpildīt uzdevumus visus. Nu, normāli akašķinu spēlēt. Man patīk, īstenībā. Es šito nevaru iziet, šito līmeni, kas sakšanās tēra. Survivor, laikam tā, man ļoti grūti iet, kas tur ir, davai pirms to, iziesim, pazīties, kas te bija, te bija mājas iegrauj, laikam, jā. Kaut kas tam līdzīgs. 20 full, tas es jau uzsacīs bumbas, man ir visi full. Un bumbas mēst, man ir vēl šauši nevajadzētu full. Man ir tās vēl zibeņš full arī pilns. Vairāk nevar uzsacīt, jā. Tā bagad bišķi tik ranī. Atpakaļ, ko nevar neko izdarīt. Ok. Man tās seja traucē, bet nav bieži vienkārši parādīšu, kā spēle, vienkārši kā iet. Ah, mājas te ietos. Te mājas ir iešo. Te mājas iešo. Давай. Бум. Бумба с яма твоя. И с нам будет поставить и спелет. Вот так. Весьма институт. Вот. И вот весь, весьма институт. Thank you.
Tas ir 50 limits, nu, kas jāizpilda, tur vidnē. Normāli. Man ir blin troce. Blin, nē. Es tā varu atdot. Es zaudēšu. A, kur man ir tas? Es zaudēšu. Tā man ir traucē, tas ierakstīšana kamēta traucē. Es vienkārši pikts aizgāju uz, uz reklāmas virsori. Es esmu tēdē. Uz mani parakstīšu 10 miljoni. Super. Tā. Nu, protams, ka man traucē tā kamera, ko ieraks, bet es vienkārši komentēt vismaz. Tā komentē. Nu, tāds šitā nav. Tā. Šitā ir ļoti vieglas izgājis pārsēs, esmu izgājis, ar te visas naudas izvāsts. Viss 60 mājas, tas ir, nu, tad 60 mājas nepabeidzot, īstenībā bija. Var, piņķi, es sāku spēlēju vertikāli, tagad spēlēju horizontāli. Nu, beigās atcināt, nu, nevar tā izpildīt uzdevumus. Uzdevumus izpildīt nevar, mīkārši, tad, tad ļoti šāli tā tēl. Tas te ir tā. Te tāda. Mēs visu darbam savu šo visu. Šeit bija variants tāds, ka te ir viss mīnas, viss, jā, kas tur redzam, tās viss jātrāp visām mīnām. Tur bunkuriem visiem jātrāp, lai varētu, viss bunkurs vienkārši vajag, lai punkts dabūt tur pa bunkuriem speciāli, vai pa bunkuriem netrāp, tad tas punkts savākt nevar. Kas mums te ir? Tāpēc man nav tik maz ir. Es ir uz puzmetā, viena bomba, vidu. Ap divas uzkrāk. Ar nadziņas vienkārši to visu pasākumu dar. O, trāpīja, super. Un tad izpētās vienu bunkuru. Un tā mīna uz otru bunkuru. Man ir nākamais bunkurs. Bunkurs ir dārgi. Kā ir tur tā? Ir. Tur, arī. Tur daudz bunkurs ir. Tas viss jādabūt. Tā jau viens bunkurs. Tā viss nav. Tā jau viens bunkurs. Tas ir, nu, trāpīja, tikai būtu viens bunkurs. O, trāpīja. Tā, bunkurs. Tā. Man ir traucēts, man tas ieraksts. Ja tas ieraksts vienkārši man ir dobana tāds ideāls. Tur vēl ir bunkurs ir. Tāpam to bunkur. Nu, ir daudz mīnas, ja iznāk, ka tāds mīnas nebūt. Tur vēl bunkurs.
Tagad mēģinām netrāpīt pa to māju, jo man vajag bumpurs ir. Netrāpījām. Jo, mēs mēģinām. Mēģinām visus tos mājas, kas sakās mīnas. Mēģinām mīnas visus. Man mīkša. Nesavācam tos tiešā. Nu, vispār, nu tā. Cik mēs punktus savācam te. Figā mēs nesavācam. Reklāma būs parādi, protams. Nu, baigi maz. Man bija 4620. Tas ok. Nu, es nevienu, man tad kamēr to ierakstās traucē, bet nu... Kāds man reitings ir tikai? Latvijā. Latvijā. Es esmu... viens džeks, tas ir Sarāvijas, kas te spēlē. Viņam bija 2000 spēlē. Sarāvijas, četri spēlē. Viena, 4500 arī Sarāvijas. Viņam bija 2000 vakarā vēl. Tas Latvijā visam līdzinītīgs. Pasaulē es esmu ļoti, protams, ka es esmu ļoti zemā stavoklī. Vismaz 50-nīkā es esmu 50-nīkā pasaulē. Nē, es neesmu, es esmu 163. Kāds 50-nīks? 163. Es man līdz 50-nīkam, bet nu vienalga esmu 163. Potents, cik man jāsavāc? 5380, daudz jāsavāc. Divreiz vairāk nekā es nospēlēju. Un nākamā, kas te... Nu, principā, viņi te līmeņi uzreiz neparādās viss, viņi pēc kārtas parādās. Kas te bija jādara? Es arī neatceros. Vajadzētu, man, nu jā, man 22 tūkstoši tagad ir. Viss ir slēgts. Kas tur ir? Viņam mainījās, visādi fiši, kas mainījās. Viņš tādi lāzers, tam līdzīgi bija. Un labi ir. Mēģināsim neizmantot šo stūru, gan kameras. Galvenais, kad raķeti šāvi, viņam viņš var iziet cauri visām tām... Nē, man patīk visādas actions, es ne tā. Nepareizi, kur man līnišķīni. Es aizķēru, man ir vispār baigi jāuztraucās, kad neaizķēru to stūrī. Donēt stūrī negu. Jo es ar pārķeru, arī netīšā. Vajag mēs klausīt, mēs mēs tādā nav interesanti, ok? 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 Pametam bombas. Stūrīt ir neizmantos. Vidumās, ka man tas stūrīts nav. Vidumās, ka man tas neesmu. Kāpīsim? Man vajag šito... Tas man vajag var nošaut, viens divi. Tanks. Es cik reiz man nav trāpījis tanks. Tas tur ir.
Es mēģināju viņu tam netrāpīt, tai mājā vispār netrāpīt. Nu, viņa nešāpa vienkārši. Man vienalga beidzās spēle. Es vispār mēģināju garām trāpīt. Vispār apgūju apkārt un beidzās. Tās raķetes šaujās. Vispār karš. Nu, davai. Beidzās. Jo lāzers, jā, lāzera aizgāja. Nu, radītiem nebūs tagad labi, es tagad tikai par šierakstu pasākumu. Baigies punis liels, man ir vajadzēt jau. Nu, patrūkst, ka nebūs tagad tik daudz, cik vajag. Tad uzsaknes, jo man stūrītas traucēja, nu, kamera, tad, kamera. Baig parķert to vadību, tā kamera, nu, tā. Ok. Tas, ka nākamais ir, šitas. Tad tas kuģis. Jā, šis dzīvīt. Jā. Te varēja izvēlēties, kāds varbūt kāds citādāks. Tas ir full, un man ir tās mīnas labas, un tam līdzīgi. Labi, mēģināsim. Varbūt sanāks no viņa. Nē, sūdīgs jau sākums, sūdīgs. Mēs tā lēni vēlākām pār, nu viens pēc otru pusi. Nē, viss. Bez steigas. Bez steigas. Protams. Tā. Nu, ziniet, bez steigas vienkārši. Nu, labi, skaidrs. Tur bija tālāk, principā es izgājos es vairākas reizes, bet nu vienkārši nu tā. Kāda tur pozīcija pasaulē pasīkmēs? Man atviesmēs. Nu, piktais esmu. Nu, viens 25 punkts tur būs. Pasaulē vēl skatīties, tas būs tā. Patra. Tā. Ej, nāki tāds, es nezinu, kas palīd. Viņam šitas ir. Līdz pirmai nāvē vienkārši. Katru iziesim, katru vienkārši parādīs visu, kas tur ir. Un te tāda variants tāds. Man baig maz, man krājās baig maz, bet šito, kas ir šito. Kas te full, šaušana būtu, full arī būtu. Un šeit, principā, bija jau visi šitie bākas jālikvidē. Tas ir, nu, mīnas, meties. Davai, nu tas ir kaut kāds, man negribas, negribījos. Ok. Tā trapīt.
Ну, давайте. Минус. Интер. Es īpaši necenšos tagad spēlēt. Galvenais, lai nemīt tikai domā. Tā jau Vīgurs sāks uzdīmēs. Nu... Ne, Vīgurs ne, viņa galā viņam ir tāds fiška tāds, ka grūti tas kuģis galā, ka magās, ka novāk. Tas ir kā viņš Vīgurs, bet galā viņš var... Tikai uzēju kārtīgāk tos... Aki tas īstais, tas... Aizmēju visu. Bet būs vārts. Redzēt šito īstāsīt. O, davai, nē. Jā, man nepatīk. Man, vienkārši. Viņš ir... Davai. Ok, super. Nu jā, ne, nu, actions tāds normāls, kariņā piedalos un tā, nu tāda nākamajā kari vienkārši ir. Sipīzipīts, nu, normāls par principu, taču, ja man kamēr traucē, tad lakām normāli nekāds vai zvaigas būs par māsu, tam ir cik spēc zelts mazu. Nākamais sekšanas, kurš man, nu, grūti iet, ļoti grūti iet, šitas, survival, labi, mēģināsim iet. Es šeit numiršu uzreiz, vienkārši es tur, vispār viņš aiziet līdz galam tur kaut ko jūrā, un tad viņš atkal atsākās pa jaunu, atkal atsākās, mēs tā īsim, piepīksim klāt, lai ir pilns, 28 tūkstoši vai pilnē puškai, šito var nopirkt 25 tūkstoši, ne, vajadzētu pilnu pušku nopirkt, vispār man vajadzētu tā. Nu. Tā
Vispār jau grūti tā, tas līmenis un viņa, nepietiks, kad es tur runāšu un tā. Tā likas. Nu. Grūti, grūti. Tur ir ķīniešu kvartāls. Mums ir diski naudas. Zvaigznīs mēs tagad vācam. Trāpī, kas tas ir? Trāpī, Nu, tur no tevi tāds saksinā zvaigznī. Trāpī. Nesināts. Nu, principā, šis ir sarežģīts līmenis, tajā kamerā es bakā man vispār viņu traucē, man bail, ka es viņu neuzklāt virsē. Es vienkārši es vadību pazaudēju, ja es kamerā uzglāt virsē netiešām. Tā. Nu, es esmu šeit, protams, ka es šeit pēdējais esmu, es esmu sūdīgs variants, es Latvijā topā es noteikti pēdējais esmu. 22. Nav tik slikti, 22. esmu. Te topā ir 36 tūkstoši, man ir cik 13 tūkstoši. Pasaulē nav vērts skatīties. Varētu jau viss iziet, viss uzreiz šitos viss. Viss izgājas līdz galam. Labi, iziesim 51. kas te ir. Pirmo mēs jau esam gājuši, tā ir tā vēkšā, tas nav interesanti.